Pēc slepkavības Jēkabpilī, kad Leons Rusiņš ilgstoši vajāja un nogalināja savu bijušo sievu, šodien Saeimas juridiskā komisija vienojās pilnveidot tiesisko regulējumu. Gan par draudiem izdarīt slepkavību un nodarīt smagus miesas bojājumus, gan par vajāšanu varmākām tiks uzlikti bargāki sodi. Pašlaik sots par šādiem pārkāpumiem ir brīvības atņemšana līdz 3 mēnešiem. Tieslietu ministrijas izstrādātais likumprojekts paredz sodu līdz 1 gadam, par ko vienojās komisijas deputātu vairākums. Mēs gribam mainīt attieksmi, mēs gribam mainīt domu, un to var izdarīt tieši tad, ja mēs pasakām, tas nav krimināla pārkāpums, par kuru maksimālais sots ir 3 mēneši. Tas ir noziegums, tas ir nopietni. Principā mēs mēģinām tieši dot skaidru signālu gan procesa virzītājiem, gan arī tiem eventuāliem pārkāpējiem. Par likuma grozījumiem Saeima pirmajā lasījumā lems ceturtdien. Paredzams, ka par šo jautājumu vēl gaidāmas plašas debatas.